Seniora vecums ir neizbēgams, sasniedzot konkrētu vecumu, noveco ne tikai mūsu ārējais izskats, bet arī mūsu acis iemanto dažādas gaitas, tā piemēram vecuma mākulas deģenerāciju. Vecuma mākulas deģenerācija tā visbiežākā vecuļu ļaužu acu saslimšana. Un tā ir neatgriezeniska deģeneratīva, tā bojā fotoreceptorus, zūd centrālā redze, kas ļauj mums lasīt, rakstīt, skatīties televizoru, vadīt mašīnu, labi justies tumsā. Mākulas deģenerācija izraisa mākulas izmaiņas vai bojājumi. Acs vēl joprojām labi redz sānu objektus, jo perifērā redze parasti netiek traucēta. Tomēr apgrūtinoša vai neiespējama kļūst lasīšana vai precīzi darbs tuvumā. Sausā mākulas deģenerācija sastop 90% gadījumos un 10% gadījumos ir mitrā mākulas deģenerācija, kad ir novērojams pēkšņs ātras redzes zudums, kas ir jāārstē, iebedot zāles acī. Viens no mākulas deģenerācijas simptomiem var būt nespodrs krāsu attēls. Lasot saplūst burti, taisnas līnijas izskatās izliektas. Un dažreiz attēla centrālā daļa izskatās vairāk izkropļot nekā pārējā tā daļa. Attēla centrā var parādīties tumšs laukums. Slimībai progresējot redzes kvalitāte būtiski pasliktinās. Tādēļ agrīna diagnostika un pareizā ārstēšana ir nozīmīga, lai saglabātu labu dzīves kvalitāti. Protams, arī sākam mēs ar redzes asuma noteikšanu, tālāk seko paplašinātā funduskopija, vai to mēs varam nosaukt par OCT, OCTA izmeklējumiem. OCT, optiskā koherentā tomogrāfija, ir tīklenes izmeklējums, kad mikronos var detalizēt, izpētīt tās visas struktūras, sastāvdaļas, kas dod precīzi labu redzi. OCT izmeklējums ir kā zelta standarts acu tīklenes izmeklēšanai, kā arī redzes nerva, redzes priekšējās kameras, kakta šķērsgriezuma analīzē. OCT izmeklējums ir ātrs, drošs, pacients tā laikā neizjūt nekādu diskomfortu. Mēs izmeklējam ne tikai ar šo metodi, mēs papildus lietojam vēl optisko koherento tomogrāfiju, angiogrāfiju. Mēs arī ievedam kontrastu vielas vēnā un bildējam asinsvadu stīklenē un dzīslenē, kā arī veicam autofluorescentos izmeklējums, kas palīdz nonākt līdz gala diagnozē precīzi. Vecuma mākulas deģenerācijas mitrās formas gadījumā zelta standarts ārstēšanā ir intravitriāla medikamentu ievadīšana acsābolu iekšpusē. Par cik šī slimība nav izārstējama, pasaulē joprojām notiek intensīvs darbs pie jaunāku un efektīvāku medikamentu izgatavošanas. Pasaule meklē labāku medikamentu, kas darbojās ilgāk, kurš mazāk jāinicē, un tāpēc joprojām turpinās šie pētījumi. Latvijas Amerikas centrs piedalās klīniskā izpētē kopā ar farmācijas kompānijām un ir viens no pētījumu centriem. Latvijas Amerikas acu centrā vienlaicīgi norit darbs pie vairākiem pētījumiem, kuru vidū ir arī pētījums par vecumu izraisītās mitrās formas mākulas deģenerāciju. Pacientam piedaloties pētījumā ir vairāk ieguvumi, kā piemēram pacients saņēma augstas klases diagnostiku, ārstēšanu, kā arī atrodas ārsta uzraudzībā visu šo pētījumu laiku bez maksas, bet pacientam jārēķinās arī ar dažādiem potenciālajiem riskiem un nevērtībām, kā piemēram pacientam ir jāierodas klinikā uz regulārām un noteiktām pārbaudēm. Pacienta atbilstību pētījumam nosaka ārsts, pacientu informējot arī par pacientam alternatīvajām ārstēšanas metodēm, un tātad kopīgi ar pacientu izvērtē un jau izvēlas tieši konkrētajam pacientam piemērotāko ārstēšanas veidu, tātad vai nu tā ir dalība pētījumā, vai nu jau pacienta ārstēšana ārpus pētījuma ietveriem. Pacientiem pirms iekļaušanas pētījumā tiek izsniegta detalizēta informācija par pētījumu un piedalīšanos tajā, iekļaujot informāciju gan par riskiem, gan ieguvumiem. Latvijas Amerikas acu centrā klīniskā izpēte notiek jau no 2008. gada, tādēļ droši varam teikt, ka mūsu ārsti un personāls ir ļoti pieredzējuši šajā nozarē kā pētniecība. Redze noteikti ir viena no mūsu nozīmīgākajām maņām, tādēļ vilcināšanās pie sūdzībām un izmaiņām var dārgi maksāt. Drošākais veids, kā saglabāt savu redzes veselību, ir regulāra un kvalitīva redzes pārbaužu veikšana, uzticot to profesionālai speciālistu komandai.
Mēs katrs esam unikāli, ar tikai sev raksturīgiem sejas pantiem, kuras izkrāšņo skaists smaids. Nav noslēpums, ka rūpes par zobu veselību iet roku rokā ar skaistu smaidu. Bet ko darīt, ja jūs neapmierina zobu estētiskais izskats vai kāds no zobiem dzīves laikā ir zaudēts? To devāmies noskaidrot uz Rīgas Stradiņu Universitātes stomatoloģijas institūtu. Lai iegūtu skaistu smaidu, tas ir process, kurā tiek ietverta kompleksa darbība. Saslēdzās kopā vairākas lietas. Viena lieta, ko cilvēks pats uzskata, kas ir skaisti. Ārsti izpratni par to, kas ir skaisti, un zobu tehniķi izpratni par to, kas ir skaisti. Tas nozīmē, ka lai būtu tas maksimāli dabīgais un vēlamais rezultāts, visiem šiem parametriem būtu tā kā maksimāli jāsaslēdzas kopā. Estētiskās ārstēšanas mērķis ir tāda zobu restaurācija veikšana, kas harmonizē ar pacienta seju maksimāli tuvu imitē dabīgus zobus un apkārtējās struktūras. Tas, laikam, paliek aizvien vairāk un vairāk aktuāli. Un attiecīgi te ir tas jautājums vienkārši, vai mēs to varam izdarīt tā kā vienkāršā veidā, vai mums jāsaslēdzās ar vairākiem speciālistiem kopā, ļoti bieži tas ir kopā ar ortodontiju, saregulēt šīs te plaknes un zobu virziens un tad tikai veikt kaut kādas restaurācijas. Ļoti bieži nāk klāt ķirurģija un attiecīgi tad mums tā kā būtu tas, ko cilvēks gribētu un tas, ko mēs gribētu, lai maksimāli būtu tas prognozējamais rezultāts, lai mēs tā kā zinātu, uz ko mēs ejam. Lai pacients iegūtu pilnvērtīgu informāciju, Rīgas Stradiņu Universitātes stomatoloģijas institūtā atrodas vizuālās diagnostikas laboratorija, kas ir aprīkota ar jaunākās paaudzes tehnoloģijām, kas ievērojami uzlabo darba procesu ārstam un pacientam sniedz uzskatām informāciju par plānoto rezultātu. Jo ir iespējams veikt ļoti precīzas fotogrāfijas, ir iespējams dažādās programmatūrās uz šīm fotogrāfijām modelēt dažādu zobu variantus, parādīt cilvēkam, cilvēks var izvēlēties, kā viņš sevi gribētu redzēt, kā viņam liekas, kad viņš izskatās vislabāk un kas ir tas, kas būtu tas mērķis. Un attiecīgi tad mēs varam maksimāli censties imitēt to, ko mēs esam tā kā šī digitālajā formātā izmodelējuši, lai mēs varētu jau paskatīties, kā tas izskatīsies cilvēkam mutē, pirms mēs esam vēl ķērušies klāt pie viņa īstajiem dabīgajiem zobiņiem. Un tikai pēc tam tā kā vienoties par to, kāds ir tas mērķis, kādu mēs gribam ārstēšanu, kādus materiālus mēs lietojam un kā tas viss tālāk norisināsies. Šodien ārstēšanas process tiek īstenots pielietojot minimāli invazīvu pieeju, lai zobi tiktu maksimāli saudzēti. Taču, ja zobi ir daudz cietuši, tiek veikta restaurācija, veicot zobu kanālu pārārstēšanu un kroņu izgatavošanu. Taču dažkārt pareizākais lēmums ir zobu izņemšana, kam seko implanta aizvietošanas plānošana. Mums ir pieejami 3D rengeni, intraorālais skeneri un arī 3D printeri. Nu, līdz ar to maksimāli daudz rīku, lai veiktu ārstēšanas plānošanu atbilstoši pasaules zobārstniecības līmenim. Visvarīgākais izmeklējums ir konustāru datoru tomogrāfija, jeb vienkārši runājot 3D rengens. Tas ir vajadzīgs, lai ārsts izvērtētu pacienta kaulaudus, ko mēs nevaram redzēt klīnikā ar aci. Papildus šim izmeklējumam mēs taisam intraorālo skenēšanu, un kad mums ir iegūti šie abi faili, mēs to saliekam kopā datoru programmā, un tad notiek implanta pozīciju plānošana. Mēs šai programmā varam izvērtēt pacienta individuālās anatomiskās struktūras, tādējādi izplānot maksimāli kvalitatīvu ārstēšanas plānu. Abi šie faili tiek salikti kopā datorprogrammā, līdz ar to speciālistiem ir pieejama analoģiska situācija reālajai dzīvei, kas savukārt praktiski izslēdz iespējamās kļūdas vai nepilnības. Pēc implanta pozīcijas izplānošanas nākamais etaps ir ķirurģiskās kapes izgatavošana, kas kalpo kā šablons sejasžokļu ķirurgam, lai viņš varētu ievietot implanta operācijas laikā mūsu izplānotajās pozīcijās. Jāpiepilst, ka process ceļā uz skaistu smaidu var būt ilgstošs, tādēļ pats svarīgākais ir pacienta līdzestība un uzticība, lai kopā ar speciālistu komandu tiktu panākts vēlamais rezultāts. Cilvēkiem, protams, gribās uzreiz un tūlīt, bet ir jāsaprot, ka visa komanda jau strādā, lai dabūtu to maksimāli labāko rezultātu, un tas reizēm prasa tādu skrupulozu pieeju un pacietību no pacienta puses. Ir ļoti svarīgi, ka pacients pilda ārsta norādījumus ne tikai ārstēšanas gaitā, bet arī pēc darba pabeigšanas. Jo rūpīgāk pacients pildīs ārsta nosacījumus, jo ilgāk varēs baudīt kopīgi darba augus.
Skaists smaids un veseli zobi. Mūsdienās tas ir vienkārši īstenojams sapnis, jo sadarbība ar zinošiem speciālistiem apvienojumā ar jaunākās paaudzes tehnoloģijām spēj sniegt pārliecinošs rezultāts ceļā uz izvirzīto mērķi. Septiņpadsmitajā oktobrī norisinājās nozīmīgi pasākumi aktualizējot krūtsvēža izplatību pasaulē. Mūns un izklaides centrā Rīga Plaza tika atzīmēta arī kampaņas pārbaudu krūts, lai dzīvotu 10. Gada diena. Pasākumu ietvaros klātesoši bija ne tikai mediķi un sievietes, bet arī sabiedrībā zinām cilvēki, tā piemēram PV personība Baiba Sipaniec, kas arī visus šos 10 gadus ir šīs kampaņas atbalstītāja. Kā jau es minēju un daudzkārtot stāstu, man draudzene Dana aizgāja pāragri mūžībā. Viņai bija krūts vēzis, un tad, kad viņa mira, viņa teica, lūdzu, ej pie ārsta. Un tas man, protams, ka palika ļoti emocionāli iekšā sirdī uz ilgu laiku, es pat domāju uz visu mūžu. Un tāpēc es arī savām meitām un savām mammai un māsai regulāri atgādinu, ejam pie ārsta, ejam pārbaudīties. Kampaņas pārbaudu krūts, lai dzīvotu mēģis ir aicināt sievietes rūpēties par savu veselību, izmantojot valsts apmaksātās krūts mamogrāfijas pārbaudes, kā arī izglītot par agrīnas diagnostikas nozīmi krūts vēža ārstēšanā. Pasākumu ietvaros tika aktualizēta arī jautājuma apzinot problēmas onkoloģijas sfērā, kas būtu jāmaina nākamajā onkoloģijas plānošanas periodā. Ir nolemts, ka nākamo plānu rakstīs nevis ministrijā kolēģi, tā kā mazliet pakonsultējoties ar iesaistītajiem, bet mēs saucam kopā tādā īpašā darbnīcu formātā cilvēkus, kas ir iesaistīti onkoloģijas jautājumu risināšanā, bet visā procesa garumā, sākot ar profilaksi, beidzot ar paliatīvu aprūpi, un tad kopā piesaistos arī pacientu organizācijas, kā lietotājus un vērtētājus, tad rakstam to jauno plānu. Skaidrs, ka tas veiksmes stāsts varētu būt tiešām tad, ja mēs sasēžamies visi kopā un izstrādājam tās aktuālās lietas, ko mēs varam reāli paveikt ar tiem resursiem, kas ir. Protams, ka prioritāte noteikti būs šī te profilakse, prioritāte noteikti būs agrīna diagnostika, atgādināt par to, ka tiešām, ja laikus diagnosticējam audzējus, mēs viņus spējam izārstēt. Prioritāte noteikti būs arī sakārtot un panākt kvalitātes rādītāju uzlabojumu skrīningu programmās. Un droši vien arī atsevišķa sadaļa visticamāk būs arī par ārstēšanu, par droši vien jaunu metožu izmantošanu, gan varbūt startterapijā, gan tādā pašā ķirurģijā un arī, protams, pa medikamentiem. Pēc preses konferences tika atklāta kampaņas 10. Gadē veltītā fotoizstāde. Tāpat pasākuma ietvaros ikvienai sievietei bija iespēja saņemt bezmaksas konsultāciju pie ginekoloģes un pēc iepriekšēja pieraksta veikt krūts pašpārbaudi, certificēts speciālists vadībā. Mēs esam iesaistījušies šajā akcijā kopš pirmās dienas un turpinam un turpināsim atbalstīt šo akciju, jo sportisti tie populāri cilvēki sabiedrībā, viņi prot, varbūt daudz labāk nekā politiķi, bieži vien uzrunāt sabiedrību, lai pievērstu uzmanību atsevišķām problēmu. Šajā gadījumā aicinam uz agrīno diagnostiku. Tāpēc es gribētu aicināt visas sievietes. Ik gadu veicam pārbaudes. Taisam arī pašu pārbaudi krūtīm. Un tas ir svarīgi, lai tu būtu laimīga sieviete, laimīga mamma, priekš bērniem, priekš vīra, bet arī šajā ziņā es gribētu aicināt arī vīriešus. Esiet blakus savām sievietēm, esiet ar viņām, esiet kā atbalsts, kā pamudinājums viņiem rūpēties par sevi. Ogres rajona slimnīca ir vienīgā neatliekamās medicīnas palīdzības slimnīca bijušās Ogres rajonā, kas sniedz neatliekamo palīdzību visu diennakti, kā arī piedāvā plašu ambulatoro pakalpojumu klāstu. Slimnīca pēdējos gados piedzīvojas ievērojams pārmaiņas. 2011. Gadā slimnīcai izbūvēts jauns pacientu korpus, kurā izvietojās daļa no ambulatorās, rehabilitācijas, ķirurģijas un internās nodaļas, un arī administrācija. Savukārt vecajā divstāvu korpusā mājīgi iekārtojās dzemdību un ginekoloģijas nodaļa un moderns operāciju bloks. Ogres rajona slimnīcā dzemdību un ginekoloģijas nodaļā jaunajā māmiņām sniedz daudzveidīgu ambulatoru un stacionāro medicīnisko palīdzību. Katrai sievietei viņai jau kaut kāda izvēle ir, kur viņa grib dzemdēt, kur viņa domā dzemdēt.
Protams, pavasarī šeit bija tas lielais plus, kad šeit varēja būt pavadošā persona līdzi, kur citās slimnīcās nevarēja. Tas bija tāds arī, kāpēc izvēlējās tieši Ogres dzemdību nodaļu, gan no Madonas, gan no tuvākām visām apkārtnēm. Šajā nodaļā es pati esmu dzimusi, mani bērni dzimuši, jūties kā mājās. Dzemdību nodaļā visu dienakti dežūrē certificēts ginekologs dzemdības speciālists, neonatologs, vecmāte, bērnu māsiņa un māsas palīgs. Visu dienakti pieejams arī operācija bloks un brigāde. Visi speciālisti dienu un nakti rūpējas par to, lai šajā nozīmīgajā laikā ikviena jaunā ģimene justos droši, mierīgi un pienācīgi aprūpēta. Mums, kas man ļoti patīk, ir iespējams, jebkurā dienas laikā epidurālo anestēziju iegūt, kur citās slimnīcās nevienmēr tas ir pieejams. Mums anesteziologi visi ir ļoti pretīm nākoši, un kaut vai viņi cik būtu aizņemti, viņi nāk un teiksim, to izdara, kas ir teiksim, tāds liels plus. Arī uz akūtu ķezergriezienu, ja tas ir vajadzīgs, mēs varam ļoti ātri, jo tad pieslēdzās visi, gan anesteziologi, gan visi, nu, visi nodaļas personāls, teiksim, mēs tajā brīdī bilējām operāciju zālē. Jā, tās rokas ir vajadzīgas tajā brīdī, kad ir jāpalīdz. Arī no citiem rajoniem brauc šeit pie mums dzemdēt. Mums ir arī pakalpojums kā maksas ķezere, tā kā arī tādi tiek izmantot. Jā. Grūtniecēm tiek piedāvāta iespēja noslēgt arī individuālu līgumu ar vecmāti vai ārstu par dzemdību vadīšanu. Vienā stāvā stacionāru atrodas arī ambulatorā nodaļa, kurā tiek veikta grūtniečā aprūpe līdz dzemdībām un pēc tām. Nonākot šeit nodaļā, ir mums apskašu telpa, kur mēs ievācam anamnēzi, uzrakstām dzemdību vēsturi, apskatām viņu. Parasti pirmie toņi tiek pierakstīti ierodoties tur uzreiz tajā uzņemšanas telpā. Un tad nākot atkarībā no tā, kāds ir vērums, kāds ir, vai viņa tiek inducēta, vai viņa jaunāka dzemdību darbību, tad atkarībā no tā, tad mēs arī skatāmies. Ja ir paredzētas ģimenes dzemdības, jau iepriekš vajadzētu noskaidrot, kāda būs vīra loma, vai viņš būs vairāk atbalsts vai vairāk aktīvi iesaistīsies. Bieži jaunās māmiņas pašas vēlas radīt atmosfēru, tādēļ slimnīca nodrošina visus apstākļus, lai tas būtu iespējams. Ļoti daudz tiek runāts ar viņām, stāstīts. Ja grib būt klāt, mēs arī cenšamies pēc iespējas vairāk būt pie viņām runāties. Šeit ir arī mums ir divi tahogrāfi, katrai pacientei ir nepieciešams. Krēsliņš, pumbas, viss tāds, kurā situācijā kas labāk patīk. Jo mierīgāk ir māmiņa, jo lielāka iespēja, ka dzemdības noritēs dabiski. Bet, protams, nedrīkst aizmirst par neparedzētiem gadījumiem. Ja ir kādas problēmas, teiksim, vai toņi mainās, vai ir kādas zināmas saslimšanas, kas var kaut kā ietekmēt šo dzemdību procesu, protams, laicīgi tiek brīdināts pediatrs, lai viņš jau mums būtu šeit pat klātienē, jo arī viņš no savas puses var kaut ko piekomentēt vai tieksim tā, ja. Ja ir nepieciešams, mums šeit stāv arī vakuma cepurīte, ja jūt, kad vajag palīdzēt, tad mēs arī palīdzam. Un šis ir galvenais darba lauks pediatriem, ja. Šeit mums ir jauns bērnu galds, sīpaps, atsūcējs, ka tieksim tā visu, mēs visu varam ļoti labi ātri visu saorganizēt un palīdzēt bērniņam, ja vajag. Ja viss ir kārtībā, bērniņš pēc piedzimšanas tiek uzlikts uz māmiņas krūtīm. Saskarsmē āda, mazulis sajūta savas māmiņas klātbūtni un rodas apusē mieru un harmonijas sajūta. Nav jāuztraucas, ka medicīnisku indukāciju dēļ, piemēram, ķezergrieziena gadījumā, māmiņa var zīdīt tikai pēc vairākām stundām. Zīdīšanu arī vēlāk var uzsākt bez problēmām. Turklāt neskaidrību vai grūtību gadījumā slimnīcas personāls vienmēr būs blakus, atbalstīs un iedrošinās. Ema mums ir pirmais bērniņš. Jāsaka, protams, ļoti bailīgs un nezināms, ja viss tas process, kā viss notiks. Bija jau bišķiņ pārsteigāts, tāpēc arī bija bailīt par to visu, kā būs, bet jau kopš pirmā brīža, kad mēs ienācām šeit, bija tiešām tā sajūta, ka cilvēki zina, ko dara, spēja labi parūpēties par mums un tiešām jutāmies droši šeit visā procesā. Ir iespēja būt klāt un ir sava telpa pašiem. Un, teiksim, salīdzinot arī ar varbūt, citām vietām, ir, viss šeit ir mazāks, bet tādā ziņā arī ir klusāks un mierīgāks. Un
tāds intīmāks un tāda personīgākā attieksme, man liekas, ar to, kad arī tā slimnīca un pat dzemdību nodara mazāk. Un tā kā mēs paši esam tepat netālu no Išķils, tad ogļi likās tāds labākais variants. Tīpaši šajā visā laikā, kad būt kopā nav visur citur iespējams. Katru gadu Ungris rajona slimnīcā piedzimst gandrīz 500 mazoļu. Lai uzlabotu topošo vecāku komfortu un bērniņu sagaidīšanu, dzemdību nodaļā ir pieejamas paaugstināta komforta palāce, kas paredzēts jaunajām ģimenēm, lai apstākļi uzturoties dzemdību pirmo periodu un arī dažas dienas pēc dzemdībām būtu pēc iespējas pietuvinātāki mājas videi. Joprojām slimnīcā jaunās māmiņas var izmantot arī kopējās palāces, kuras ir aprīkotas ar paplatinātām un komfortablām gultām. Tādējādi jauno māmiņu un mazuļu uzturēšanās slimnīcā ir ērta un nomulīga. Mēs esam klusi, mierīgi visi. Mēs ļoti reti, kad mums ir kaut kāda tāda lielāka stresa situācija. Mēs pārsvarā smaidām. Grūtniecībā galvenais pozitīvi, būt pozitīvi. Jā, tas arī ļoti svarīgi mūsdienās. Neapšaubāmi bērniņa piedzimšana ģimenē ir viens no skaistākajiem notikumiem sievietes dzīvē, taču rūpes par sievietes veselību ir būtiskas ikvienai sievietei jebkurā vecumā. Tādēļ Ogres rajona slimnīcā ikdienas pacients pieņem speciālisti gan uz profilaktisko izmeklēšanu, gan arī ar mērķi, lai risinātu dažādas ginekoloģiskās saslimšanas. Mums ir jāiet arī līdzi laikam, un mēs nedrīkstam atpalikt arī no vadošām klīnikām. Līdz ar to visa sonogrāfiskā diagnostika, kas ir ginekoloģijā, tāpat arī grūtnieču novērošanā, gan skrīninga izmeklēšana, gan izmeklēšana pēc īpašām vajadzībām. Ja, tā kā to visu mēs Ogres slimnīcā varam nodrošināt. Mums ir pieredzējuši sonogrāfisti, kas to dara, un arī tagad ir iegādāta jauna aparatūra, gan šeit sonogrāfijā, gan mums ir iepirkt pilnīgi jauna laparoskopiska aparatūra, mūsdienīga, un es domāju, ka atliek tikai strādāt, palīdzēt mūsu sievietēm kļūt veselām. Vēl es gribu atzīmēt, ka ne tikai laparoskopijā, bet arī histeroskopijā mēs sniedzam pilnu apjomu palīdzību, un tas ir operācijas, kuras veids dzemdes dobumā, un arī tur mums ir ļoti mūsdienīga aparatūra un strādājam jau ilgi, tā kā pieredze ir, un arī šī veida palīdzība pilnā mērā tiek sniegta Ogres slimnīcā. Jāatzīmē, ka pateicoties mūsdienu medicīnas iespējām, šodien mazinvazīvās laparoskopiskās operācijas nodrošina mazākas pēcoperācijas sāpes, ātrāku pacientu izveseļošanos un atgriešanos darba vidē. Šīs operācijas ginekoloģijā tiek veiktas praktiski pie jebkuriem veidojumiem mazajā iegurnī. Tās ir olnīcu cistas, dažādas ģenēzes, gan dermoīdas, gan endometrīdas, gan vienkāršas cistas, kā arī pie dzemdes miomām. Tāpatām arī neatliekamā kārtā tiek veikts operācijas ārpus dzemdes grūtniecības gadījumos, arī pie dažādajiem iekaisīgiem procesiem. Tāpat mēs varam veikt laparoskopiskas operācijas arī ārstējot neauglības gadījumus un arī neatliekamā palīdzība. Ja. Sievietes skaistums slēpjas tās iekšējā pārliecībā un rūpēs par sevi. Tādēļ speciālisti mudina ikvienu rūpēties par sevi ikdienas. Operācija tas ir manā skatā, tas būtu tā kā pēdējais solis ārstēšanā. Vairāk ir jāgriež vērība uz profilaksi. Lūdzu sievietes izmantot to iespēju, ko arī valsts mums dod, ja, par šīm apmaksātajām profilaktiskajām apskatēm, gan krūtīm, gan onkocitoloģiskai izmeklēšanai, kuras joprojām tiek ļoti maz izmantotas. Es pat nesaprotu, kāpēc tas tā ir.